Jā, Marek. Sveiks, Jāni, pēc ilgiem laikiem. Jā, tik gadi pagājuši. Es nezinu, ar kuru Jānis runāju, bet tu rakstīji toreiz, ka tu aizsāki saziņu, ka tu mani pazīsti no laikiem, kad mēs kopā it kā mācījāmies. Tu studēji policijas novirzienā, es kaut kādu citu profesiju. Tātad mājā viss to bija, jā. Es gan neteicu, ka policijas novirzienā, vai arī varbūt teicu, jā. Bija tā lieta, jā. Bija vai nebija? Kā tu tur īsti ir? Bija tā lieta, jā. Kļaviņas kundze bija audinātāja, jā. Īvēt, jā, viņa latviešu mācīja. Nu labi, tās ir nianses detaļas, bet tu saki, ka tu mācījies arī tajā skolā, par kuru mēs abi zinām, jā? Jā. Un tu no tiem laikiem zini arī Niklau, kas bija baznīcās, ar kuru, mēs savu laiku agrāk tā kā vienā draudzē arī bijām, un viņš bija... Jā, tāpēc jau es zinu arī, jā, bija tādi, kas saka... Nu jā, viņš bija tajā laikā ticības jautājumos man dombiedrs, un tad, arī, jā, tā tas bija. Tu uz viņu atsaucies, bet, labi, es pa šo laiku, kopš mēs sazināmies, esmu tātad sazinājies ar tevi no Valmieras puses, es esmu sazinājies ar man nezināmu cilvēku Kasparu, Telegramā, viņš arī man zvanīja, starp citu, 23. gadā rudenī, arī mūsu iecirkņa, Valmieras iecirkņa. Bet es nezinu tādu Kasparu. Kā lai es viņš ir zvanījis, man ir ierakstīta saruna tiesvedības interesēs. Es saprotu, ka šobrīd ar mūsu sarunu ierakstās, jā? Ko saki? Es saku, šobrīd ar mūsu sarunu saprotu, ka ierakstās. Protams, Dievs ieraksta visas sarunas, tas, ka mēs to darām, tas ir tikai selektīvs notikums. Bet, protams, loģiski, runa taču ir par patiesību, vai ne? Ja mēs darām godīgi labu darbu, tad par ko ir satraukums? Pilnīgi absolūti, jebkura saruna tiek ierakstīta, un tad, ja mēs to darām, kā es teicu, selektīvos gadījumos, tas piedar pie patiesības izgaismošanas darba, un kāpēc es arī sacīju iepriekš tos momentus, ka tātad es esmu sazinājies ar tevi, kura uzvārdu es nezinu pagaidām, tas ir tavā ziņā, kāpēc līdz šim tu neesi to sarakstē norādījis, kamēr es to lūdzu, tas ir tavā ziņā, vēlreiz saku, kā Kasparu sazinājos. Nē, nevis Kasparu, pagaidās rešos precīzi. Kaspars ir tas cilvēks, kur es satiku klātienē no policijas darbiniekiem, es sajaucu, pat vārdu iepriekš sarunā pieminēju. Cits vārds bija tam cilvēkam, kas ar mani sazinājās. Es ar viņu sazinājos telegramā, tūlīt Mārtiņš, lūkā. Tātad nevis Kaspars ar mani sazinājās 23. gadā, bet Mārtiņš. Tieši ar viņu saziņa man bija, viņš pēc savas iniciatīvas, nezinu, kuru priekšnieku uzdevumā man zvanīja, teica, ka viņš ir speciālajā uzdevumā. Varbūt tas bija Zurģikungs. Kā lūdzu? Zurģis iespējams, varbūt, jā. Mārtiņš, droši vien izplatīts vārds arī jūsu aprindās, vai ne? Visai izplatīts. Divi tikai, bet labi, jā. Skaidrs. Un jautājums tev, Jāni, kā tu domā, kāpēc ir tik daudzi cilvēki iesaistīti manis pēdiņās, teikšu, pieskatīšanā? Kā tu domā pats? Mēs strādājam, teiksim tā, policijas darbs ir viens liels kopīgs darbs. Katram ir kompetence katrā konkrētā jautājumā. Ja kāda amatpersona šo jautājumu nevar atrisināt, tad viņi piesaista attiecīgi vēl kādu citu amatpersonu, kurš var palīdzēt šo jautājumu atrisināt. Viens no apstākļiem. Cilvēks aiziet atvaļinājumā. Tātad šo jautājumu jārisina arī tālāk. Katram jautājumam savi termiņi. Katram neizpildītam jautājumam ir savā ziņā kaut kādas, saksim to par sekām. Vai tas ir procesālo termiņu, neievērošanas sekas vai kā savādāk. Un šajā gadījumā, kāpēc Madara ienāca kolēģi pie manas kabinetā, mēs sākām runāt, un tieši atnācis no jūsu puses šī ziņa, un tas saka, Mareks ir iznācis sakaros, teiksim tā, un es jautāju Madarai, vai jums izdevās tā kā, satikties un atrasināt to precīzāk man nezināmo, jums zināmos jautājumus. Mazu pauzīt, es tomēr gribu precizēt, kāda Madara un kāds sakars man ir ar viņu, jo es viņu nezinu. Kas tā ir par Madaru? Jā, tas jau nav nekas, ka jūs nezināt. Jūs viņu zinātu, tad, ja jūs atsauktos uz viņas aicinājumu satikties un atbildēt uz viņas... Kurš šis aicinājums ir parādījies? Tev ir informācija, vari precizēt? Madara, es varbūt arī iedod Madaru pataisnēs, viņa tepat man blakus arī ar tevi parunāties. Tad tev būs iespēja mani parunāties arī pēc tam turpinājumā. Jā, es iedošu tad Madaru tagad izrunāties. Tad mēs dodu, jā. Jā, paldies. Labadiena. Sveika, Madara.
Es gan nezinu, ar kuru Madaru es runāju, bet Jānis, jūsu darba kolēģis, man tikko reklamēja jūs un reklamēja arī sarakstas veidā. Kas lūdzu jūs būtu? Jūs droši vien zinat, kas esmu es, bet es nezinu, kas jūs esat. Jā, es esmu Rietumvidzemes ietekmes izmeklēšanas nodaļas inspektore. Es, Marek, jūs meklēju saistībā ar jautājumu tādu, tur bija, man atnāca paziņojums no tā, es tagad neatceros precīzi to nosaukumu, pēc mācību centrs, ka jūs neesat izgājis kaut kādas mācības tās, ko viņi bija nozīmējuši. Pagaidiet, Madara, vispirms tātad jūs esat inspektori, kas esat pieslēgusies šai te lietai, cik es saprotu, jūs deliģējat kurš cilvēks, kurš jums lūdza tajā iesaistīties, vārds uzvārds, varat nosaukt? Kurš man deliģēja? To tiešais priekšnieks man novīzē materiālu, kur es izskatu. Kā vārdā, uzvārdā ir tiešais priekšnieks Valmieras iecirknim? Nu, tas nav Valmieras iecirknim, tas ir mans tiešais priekšnieks. Un tas būtu? Izmeklēšanas. Renārs Cauns, man ir tiešais priekšnieks. Kā lūdzu vēlreiz? Renārs Cauns. Renārs Cauns? Celms. Celms, jā, piedodiet, jā, sadzirdēju. Tātad Renārs Celms, jūsu priekšnieks tiešais, darbā, ja? Tātad jūs deliģēja šo te uzdevumu risināt šo konkrēto jautājumu. Labi, kā es runāju ar Jāni tikko pirms brītiņa, ļoti interesanta pieredze ir sanākusi. 23. gadā man zvanīja Mārtiņš, jūsu kolēģis, kā man Jānis teica, jūsu struktūrās Valmieras iecirknī ir 2 Mārtiņi. Viņš nosauc vienu uzvārdu, neatceros kā, bet, labi, jums tas ir zināms. Labi, es periodiski arī šajā gadā esmu sazinājies ar Mārtiņu. Un viņš jau, protams, gadi skrien, notikumu ir daudz, paspējis, protams, palaist garām vai aizmirst, kā viņš teica šo notikumu, ka viņš man ir zvanījis un jautājis konkrēts jautājums, bet es viņam, tā kā teicu, tiesības intereses esmu ierakstījis to sarunu to laiku, ja? Un tad es nosūtīju, viņš varēja atcerēties. Tagad, pie tā mēs arī palikām. Un tagad es sazinājos savukārt ar Jāni, un Jānis man bija arī iepriekš rakstījis par Madaru. Un kā jūs uzvārdā godāt? Eglīte. Eglīte, jā. Tātad jūs, Madara Eglīte, strādājat Valmieras policijā, un tieši to jautājumu, ko jūs pirms brītiņa pieminējāt, gribat risināt, respektīvi, lai tie kursi, kuri tika nozīmēti, cik atceros, tie ir pretvardarbības kursi. Jā, tieši tā tikoju. Tā, man ir jautājums tāds, tātad, respektīvi, es par tiem kursiem to dokumentu agrāk pirms gadiem biju saņēmis, es viņu izlasīju, detaļu pa detaļai, teikumu pa teikumam, man tas ir skaidrs, kas tur tiek prasīts, bet jautājums. Vai jūs esot, piemēram, manā vietā, ja lieta ir safabricēta, pieņemtu šādus te noteikumus? Ko jūs teiktu par to? Tāpēc jau mums ir jānoskaidro tās jūsu viedoklis. Man jau nav jums jāpiecieš tie kursi apmeklēt, bet man ir jānoskaidro jūsu viedoklis, kāpēc jūs viņus neesat apmeklējis. Tur jau tā lietas būtība ir. Bet tur jau ir tā lietas būtība, ko es tikko arī pateicu, ka ja ir lieta safabricēta, es arī to esmu pierādījis savos un vēstījumos rakstītā veidā, ko es esmu dažādām ar policiju saistītām, ieskaitot arī IDB un tā tālāk, sūtījis arī prokuratūrai un tiesai, kādi dokumenti ir atmesti, kādus vienkārši, kā tautā saka, ir pievēruši acis. Kāpēc man vēlreiz klanīties un darīt identiskas darbības? Tas mani pazemo, tāpēc es arī to vairs nedaru, ko jau es esmu darījis. Tas man atgādina armijas laikus, kad atnāca kāds no vecākā iesaukuma cilvēki, puikas tur gultas saklājuši, un viņš izjauc tikko sakārtot gultas, sakārto vēlreiz. Un šādu pašu taktiku pielieto pret mani tagad pēc daudziem gadiem. Es, protams, ka neklanīšos tādas attieksmes priekšā, bet jums, Madara, es pasaku to tiešā valodā, ka es nevaru pieņemt savā sirdsapziņā to, ka pēc tam, kad mani apmeloja, pēc tam, kad safabricēja lietu, man vēl prasa maksāt par to, ko es neesmu darījis. Tas ir absurds. Bet sakiet, jums to piemēroja tiesa, jums jau visas tiesības tātad pārsūdzēt šo pieņemto tiesas lēmumu. Madara, tur jau ir tā lieta, ka šīs nianses arī tad, kad es runāju ar jūsu kolēģi Jāni, tikko, kas mums iedeva telefonu. Es arī stāstīju šīs detaļas, ka tur ir iesaistīti ļoti, ļoti daudzi, un tie, kas iesaistās kā puzles daļa tajā notikumā, viņi pat daudzi no viņiem nezina, cik daudzi pirms tam jau ir bijuši iesaistīti. Un tur ir tā struktūra tāda, ka viņi ir ieinteresēti panākt savu. Un varas sistēmā tas nav nekāds noslēpums, ko es tagad pateikšu, ka nav tāda opcija nospiest stopkrānu, ja noziegums ir paveikts pret kādu cilvēku, ja lieta ir safabricēta. Pat tādā gadījumā, ko jūs tikko pieminējat, ka varētu mēģināt pārsūdzēt, nē, tā tas nenotiek.
Es, kad runāju ar dažādiem advokātiem, kas arī tādas smagākas lietas ir izcinājuši Latvijas teritorijā, viņi saka to, ka cilvēki, kur ir plānot tautas valodā runājot norakt, viņi noraks, lai cik viņš arī citus advokātus algotu, un tā tas notiek. Viņi teica, ka tā ir reāla praksa Latvijā, un kas attiecās uz manu lietu, viņi arī pateica, ka viņi tur labāk nelīdīs. Tāpēc, ka viņiem ir tāpat ļoti labas opcijas daudz mierīgākās lietās pelnīt naudu. Ja? Viņi nelīdīs. Un arī tad, kad es, piemēram, ar savu māsu Ilonu, kas Dānijā dzīvo, centāmies panākt to, lai mani bērni arī tiek sadzirdēti, jo bērni jau teica, ka viņi grib mani gan redzēt, gan satikt, gan runāties. Taču tika iznīcināts pat tās atmiņas, kas bērniem bija, piemēram, foto atmiņas. Arī manas pašas fotogrāfijas mistiskā kārtā no manām dzīves vietām ir nozagtas dīvainība, vai ne? Labi, tās ir blakus nianses, bet es gribu pateikt to, ka attiecībā uz manu māsu viņai arī uzbruka, un turklāt policijas darbinieki Dānijā, kad viņa to jautājumu izgaismoja, lieta netika ierosināta. To redzēja viņas vīrs, viņas jaunākais bērns, un viņiem, piemēram, arī līdzīgi kā man atņēma bērnus reāli 6 gadu garumā saziņas saskarsme ir liekta, tā manai māsai Ilonai gribēja atņemt bērnu, un viņi ir spiesti ko darīt šajā situācijā. Slēpties no šiem te vajātājiem. Viņi apmeloja pat viņas bērnu, es nevelku šo pieminu, tāpēc, ka tās ir paralēlas arī ar manu stāstu, ar maniem bērniem. Arī manu māsu Ilonu apmeloja, un viņas vīru it kā bērnam mājās būtu slikti. Bērns noliedza to, respektīvi, ka viņam būtu mājās slikti, viņš teica tieši pretējo. Viņš apliecināja, ka viņam ir labi, un viņš pats saka ar saviem vārdiem, domādams ar savu galvu, sakcīdams domas, kas neatbilst tam, kā apsūdz viņas mammu un tēti. Taču šīs te paralēles ir arī ar manu dzīvi, jo manā situācijā atšķirība ir tāda, ka tā saucām mana otrā pusīte agrākā, viņa jau nostājās varmāku politikas virzienā, respektīvi sadarbojās ar tiem. Ko tas nozīmē, padomāju pati Madara, ja cilvēks pasaka, ka viņa darīja visu, tā ir viņas vārdi, es citēju viņas vārdus, ko viņa sacīja Covid afēras laikā 20. gada nogalē, un pēc tam 21. gadā arī tiesas sēdes laikā, septembrī, ja es nemaldos 3. Tas ir tiesas sēdes ierakstā. Viņa teica, ka viņa darīja visu, ko viņai lika institūcijas, un apsolīja, ka viņa darīs. Tad ir jautājums, ja kāds cilvēks šādi izrunājas, vai tad tas nav apliecinājums tam, ka viņš ir dziļi zem citu tupeles tautas valodā runājot? Tas taču ir pasaprotami. Nedrīkst būt tāds stāvoklis, ka kāds cilvēks saka, ka viņš darīja visu, ko viņam lika. Kur tad ir viņa griba? Kur ir viņa galva? Kur ir viņa sirdsapziņa? Tas nav jautājums jums, es to stāstu komentējot šo realitāti. Un tad vēl ir jautājums, kāpēc tā saucamā Latvijas valsts un dažādās sistēmas dīvainā kārtā nostājās? Es neprasu, lai viņi nostājās vai manā pusē, vai viņa pusē, nē, bet šajā gadījumā es konstatēju, un es vien to redzu, kas ir iedzinājušies, manā lietā arī zina, ka nostājās to pusē, kas ir postījuši ilgtermiņā dažādas ģimenes. Un tagad mazliet viņa konteksts. Tad, kad es satiku Kristīni Ruģeli, tātad Kristīnas tagadējais uzvārds ir Kārkliņa no 22. gada, cik es zinu, viņa paralēli veidoja attiecības ar citu cilvēku. Tā ir viņas izvēle. Es tur tajā ziņā nejaucos, kas attiecās uz šo laiku, bet runa ir par ko? Viņa ielīda manā dzīvē tajā laikā, kad es Valmierā strādāju ar bērniem. Man bija puišu, meiteņu komandas Valmieras pusē, cilvēki daudzi mani zina, arī ticības aprindās daudz darīju tādus darbiņus, kas saistīti ne tikai labdarību, bet arī tāda sabiedriskā dzīve, tur kultūras pasākumi, laivu pārgājienu, nometnes un tā tālāk. Es to darīju. Cilvēki Latvijā, tajā reģionā, ko es pieminēju, zina. Es nelieku akcentu uz to, ko es darīju, bet es pastāstu, kāds bija tas pirmsākums, kad es satiku Kristīnu. Viņa notēloja ticīgo. Viņa ienāca manā dzīvē. Viņa uztaisīja kašķis starp, piemēram, meitenēm komandā un mani iztaisīja provokāciju. Ja? Tas ir atsevišķi stāsts. Ne šobrīd es to stāstīšu, lai neiegrinu tur detaļās. Un tālāk jau viņa lūdza, lai es esmu vairāk kopā ar viņu, lai es atstāju vecos hobijus, nodarbošanās, tur sportu, ne tikai futbolu, tur arī citas lietas darīju. Baznīcas dzīvi, lai es esmu vairāk mājās. Un kas notika jau 1. gadā, kad es izvēlējos par labu ģimenei, jaunajai ģimenei, respektīvi kopā ar viņu, es pamanīju to, ka viņa mani krāpj. Un man zvana laika gaitā sveša man nezināma sieviete un saka, lai savācot Kristīni projām, jo viņa postot viņas ģimeni. Es sākumā domāju, ka man zvana droši vien kāda tur meiteņu komandas, tur nezinu, kāda lielā meitene un vienkārši jauc galvu. Taču mazums, kas
pusauģu vecuma bērniem mēdz būt. Es tā norakstīju savā naivumā uz to, bet izrādās tā bija reāla situācija. Jo pēc tam, es nezinu, vai tā pati sieviete, bet cita sieviete, varbūt arī tā bija, zvanīja atkārtoti. Un arī teica, lai savācu Kristīnu no viņas dzīves. No viņu dzīves. Un kāpēc es šo pieminu? Tāpēc, ka pēc tam atklājās caur šiem te daudziem gadiem, ka tolaik apmēram 2008., 9., 10. tajos gados, pēc tam 12 gadus vēlāk, tas bija 22. gadā, ka viņa tiešām salauzās ar cilvēku, kura ģimeni viņi abi kopā izpostīja, respektīvi Kaspars Kārkliņš ar Kristīnu tolaik Ruģēlī, izpostīja Kaspara Kārkliņa ģimeni un salauzās, legalizēja ilgstošo šo te netīro dzīvi. Un tagad man ir jautājums, lūk, beidzot nonāc pie tā jautājuma, ko es gribēju uzdot arī jums. Jautājums ir tāds, kāpēc, jūsuprāt, tā saucamā valsts un valsts dažādās struktūras, sistēmas nostājās tajā pusē, kura veic degradatīvas darbības pret ģimeni, kura iznīcina vienu ģimeni, tad otru un tad izposta tik tālu, ka liedz bērniem saziņu un saskarsmi? Tas nav jautājums, jums uz to nav jādala, ko darīt citi, jūs zinat, ko jūs darāt, man tas ir saprotams. Bet es gribu pateikt bišķiņ tālāk. Lūk, vai tas gals, kas mani apsūdz, ir pieļāvis situāciju, kas notiktu tad, ja bērni būtu ar mani, vai es būtu liedzis saziņu saskarsmi bērnu mammai? Atbilde ir nē, es taupu laiku savu un jūs un saku nē. Es neliektu saziņu un saskarsmi. Un līdz ar to nebūtu arī darbs institūcijām, darbs pēdiņās, jo šis vairs nav darbs, to, ko dara institūcijas. Lielā mērā ir noticis noziegums, un es to varu pierādīt, pat šis apstākļus, ko minējuši kā nākamo, to pierāda. Kurš tētis un mamma savā dzīvē Latvijā piedzīvotu to realitāti tik mierīgi, ko no manis sagaida, vēl pazemojot, aicinot mani piedalīties tur pretvarmāku kursos, kurš tam izietu cauri ar mierīgu sirdi, zinot to, ka viņš mīl savus bērnus, ir rūpējies līdz tam, kad bija tas iespējams fiziski. Un pēc tam vēl rada šī cilvēka dzīvē tādu situāciju, ka viņam liedz saziņu un saskarsmi, izmantojot to, ka bērni ir maziņi. Es varbūt neprecīzi šo noformulēju, bet es gribēju pateikt šo te cinismu, šo te cietsirdību, un es uzsveru tiešām cietsirdību. Kā var otram darīt to, ko negrib, lai dara sev? Respektīvi, kā viņi var darīt man to, ko es viņiem neesmu darījis? Kādas viņiem ir morālas tiesības to darīt? Kad es, piemēram, runāju ar bāriņtiesu Jūrmalā, Olitu Balčūni, es jautāju Olitai, vai es esmu nodarījis ko tavam bērnam vai bērniem, ja tev tāda ir, vai tavai ģimenei? Kāpēc tu pret mani izturies tik cietsirdīgi? Kāpēc jūs panākat tādus nolēmumus, pēc tam ar tiesas starpniecību arī spriedumu, kas man liedz saziņu un saskarsmi? Un ja, piemēram, es pieminu arī pēdējo tiesas spriedumu, kas pat ir stājies spēkā 26. gada februārī, es pareizi atceros, tur taču viņi operē pat ar tādu domu, ja likums atļauj, tad viņi man pilnībā liktu saziņu un saskarsmi ar bērniem uz visu manu mūžu. Jūs saprotiet, kāds cinisms, kāda cietsirdība? Un tad vēl par kādiem pretvarmāku kursiem runa? Kuri tad veic vardarbību pret bērniem, vai tad es veicu pret bērniem vardarbību? Vai pret Kristīnu? Nē, es neveicu. Es tiešām neveicu vardarbību pret bērniem un Kristīnu. Un tad arī šis moments, ko dažkārt izmanto pret mani, konkrēti to vienu epizodu, piemēram, 5. maijā 22. gadā, kad es meklēju bērnus. Kurš tad ir šo te notikumu virkni ķidājis, ja tā var izteikties, gabaliņu pa gabaliņām, puzlīt pa puzlītēm, atklājis, kas patiesībā notika. Un es pateikšu detaļas. Tajā laikā otro reizi manā mūžā mistiskā veidā caur draugiem LV tika nopludināta informācija no Kristīnas profila, kur viņā sarakstījās ar savu agrāko boyfriendu, kādu draugu no tāls puses, kurā viņa Covid afēras laikā 21. gadā, ja es pareizi atceros, vai 22. gadā, es varbūt bišķiņ jaucos 22. gadā tas bija, pirms 5. māja notikumiem. Tātad tur viņa atklāja to, ka viņa ir tuvu nāvei, un viņa pateikusi, ka Marekam bērni netiks. Tas ir man. Mani bērni man netiks. Tad loģiski man tajā brīdī radās pamatots satraukums, kur mani bērni paliks pēc tam, ja viņai tiešām ir tik slikti. Kāpēc viņa manipulē ar šādu informāciju un kāpēc šī informācija kļuva man pieejama? Tas ir vēl viens jautājums. Un zīmīgi, ka tas notikums, kā tas tika aprakstīts, protams, ka atstāja manī ļoti lielu satraukumu, jo es gribēju zināt patiesību, kas šeit notiek, kāpēc man ir atņemti bērni, kāpēc man tiek liekta saziņa saskarsme, un Kristīna vēl saka svešām cilvēkam, man zināmam no baznīcas aprindām,
ka viņa mirst, ka viņa tuvu nāvei. Tad kas notiek patiesībā? Protams, ka man ir pamats satraukties. Un tad, kad es viņu, piemēram, 5. satiku, es viņai jautāju, Kristīna, kur ir bērni, kāpēc viņi nedzīvo kopā ar tevi? Viņa tā vietā taisa paniku. Un tieši uz šī pamata tālāk jau safabricēja lietu nākamajā līmenī, kurā pateica, ka man jāiet tos pretvardarbības kursus. Ja es būtu gribējis viņai darīt pāri, es viņai sistu tā, ka viņa neceltos, bet es to nedarīju. Turpat arī tajā pašā propagandas rakstā, ko Delfi pasūtījumu pildot no zvērnātās advokātas Anetes Rubens, viņi rakstīja, ka zilumus tomēr neatrada. Tad pagāja jautājums, kā tad tā es situ un pa seju, un kas tur vēl pa ķermeņa daļām bija pieminētas, un pa vēdaru, un ka viņai nav pat neviena ziluma. Tas ir kā sist. Jūs iedomājaties, kā tas ir? Es pastāstīšu bišķi no savas pieredzes. Agrāk, kad nodarbojos pastiprināti ar austrumu cīņām, es apguvu dažādas austrumu cīņu sistēmas, kuras kombinēju, teiksim, šauļiņu, mūku dzīves ietvaros, un arī tāpat uz šū. Labi, tās ir nianses. Es zinu, ko nozīmē sist, es zinu, ko nozīmē traumas, es zinu, ko nozīmē asinis, es zinu, ko nozīmē lūzumi. Bet ja mani apsūdz tajā, ka es situ pa seju, situ pa vēdaru un, nezinu, gāzu gar zemi, un es vēl nenodarīju nekādu pārestību, tas ir dīvaini. Jums tas līmēs kopā? Šāda apsūdzība, respektīvi, ka cilvēks es šajā gadījumā būtu tajā 5.05.22. gadā, ko tā nodarījis, ka cieta viņa vai vēl kāds. Un vēl viņi murgoja par mani to, ka es it kā vajājot viņu. Es viņu nevajāju, es viņu nemeklēju, bet zīmīgā kārtā ar viņas vārdu uzvārdu skrīni man pats starp citu ir saglabāti. Redzu, ka viņas vārdā kāds apmeklē manu profilu un glūn no distances, ko es atkal rakstu vai ar ko dalos. Es viņu nemeklēju, bet man nemitīgi ir centušies cauri gadiem ejot piesiet to, it kā es viņu meklētu. Nē, es viņu nemeklēju vēl tajā laikā, kad es dzīvoju kopā ar bērniem. Tā situācija, dažos teikumos sakot, bija tāda. Es dzīvoju sev un bērniem un paralēli rūpējos par bērnu māmu, cik man tas bija iespējams tajā laikā, kamēr es remontēju viņas radinieku privātmājas, daļēji viņas vecāku māju, kad es tur 1 gadu padzīvoju. Un pēc tam mums bija iedot iespēju arī dzīvot viņas brāļa mājā, ko Kristīna pateica, restīvi mana bērna māma pateica, Kristīna Ruģēla tagad Kārkliņa, ka viņai piešķirs īpašumā to, un es domāju ar tādu domu, ja es palieku Kristīnai un bērniem, tad es remontēšu, un, protams, ka arī šo aspektu pēc tam izmantoju, melojot par mani, ka es ar bērniem tikai spēlējos. Ja? Es kāpēc minu šīs detaļas? Tāpēc, ka tik ļoti daudz ir meli par mani sarakstīti, kas netiek pārbaudīti. Un tā rezultātā var demonizēt jebkuru cilvēku. Ja šo atspoguļu... Jā, bet es atvainojos, Marek, kas tev pārtraucu, bet tas jau, saprotiet, šitas viss, tas jūsu vēsture un tā lieta, kas jau bija izskatīta, un tie visi pierādījumi par tiem visiem, ko tu stāsti arī par tiem miesas bojājumiem un visu. Kādi miesas bojājumi, ja nav pat zilu? Es par to nemāku, bet es māku runāt, jo es zinu, ko es darīju un ko nedarīju. Tāpat murgs par to, ka pa seju situ. Kur tas ir? Es viņai pa seju neesmu sitis. Kas tie pa murgiem? Ja viņai kāds piedzīvo klāt vai es nezinu, ko tu video jums tā lieta ir pabeigusies jau. Kā lūdzu? Jums tā lieta ir pabeigusies jau, tā kā izskatīta, iztiesāta. Tieši šī te, ko tu saki par to miesas bojājumu nodarīšanu un kas vēl. Bet es taču nezinu, man taču visi dokumenti nav pārsūtīti. Man pat ir bijis tā, ka es pieprasu dokumentus, man viņi nesūta, slēpj. Man pat pašā sākumā bija tā 20. gada nogalē, kad tas viss aizsākās, un vismaz man pirmie dokumenti sāka parādīties. Man pateica, ka tad, kad es pieprasīju dokumentus no policijas Jūrmalā, viņi teica, ka manējā lieta ir aizslepenota. Tad kā tas tā, ja tā ir ģimenes lieta, tad kā tad viņi ir aizslepenoti? Kas tieši tik ļoti slēpjams? Ja viņi dara godīgi darbu, kāpēc ir jāslēpj? Es neslēpu, es runāju tiešu valodu, kā parasti. Kāpēc viņi to nedara? Kur ir viņu gods? Kur ir sirdsapziņa? Un kur ir gods pār varu? Tad izrādās tas pats arī knabām raksturīgais, pretkorupcijas birojam. Raksturīgais sauklis gods pār varu ir tikai uz papīra. Kā tad tā? Bet zin kā, Marek, par tiem kursiem, tad saprotu, kad uz policiju jūs nenāksiet sniegt paskaidrojumu, kāpēc jūs neesat es taču paskaidroju jums arī tagad, es arī šādā veidā, kad es runāju ar jums, es šo te sarunu jums pēc tam nosūtīšu, ir Jānim teicu, ka es ierakstu, lai tas tiesvedības interesēs arī palīdz panākt taisnīgu noregulējumu, kā tas ir rakstīts arī policijas likumā.
jā, attiecībā uz kriminālu likumu, jūs zināt šo te momentu un punktu. Es arī tāpēc to daru no savas puses, jo es apzinos to, ka šajā te lietā reālu izmeklēšanu, ja nu veiks kāds, tas būs ļoti liels brīnums, jo reāli līdz šim ir bijis tā, ka cilvēks cits pēc cita paiet malā, nākamie, savu puzles etapu paveic, neizdara vai arī nezina, kā darīt, un vai tavs valodā runājot noraustās, jā, un sabīstās un nedara, nākamais. Un viņi arī nezinu. Man sanāk, ar entajiem cilvēkiem šo gadu laikā, es nezinu, cik jau tur ir bijuši pāris simti, ar ko es esmu runājis. Pāris simti, nevis pāris desmiti, bet pāris simti. Nu, protams, daļa no saziņām bijusi sarakstas veidā, es arī tos šajos simtos iekļauju, ja, bet, nu, liela daļa, vairāk desmiti ir arī, protams, telefonu sarunās, dažādi uzvārdi, vārdi. Nu, tas tā, tās ir nianses. Un tad, lūk, man ir šis jautājums, ja, par tiem pašiem, jūs sakat, pret vardarbības kursiem. Es saprotu, ka jūs esat deleģēti šī uzdevuma risināšanai, lai, nu, panāktu kaut kādu sakārtotību. Bet kā var sakārtot šo no morālā aspekta, ja pats pamats ir uz meliem balstīts? Es jau sapratu, jā. Nu, kā var šo vispār brīdīt celt? Tāpēc saku, nav stop krāna mehānismā, kas sevi deleģē kā valsti, kas sevi pasniedz kā valsti. Jo, ja valsts tā saucamā atzītu savas kļūdas, šis viss, kas tagad notiek, nenotiktu. Un es arī tavu laiku, jā, piedod, ka es saku tavu, tāpēc, ka es arī, nu, cienot tevi, saku tu, vai es arī saku jūs, jo, nu, lai kādā formā mēs uzrunātu, es ar cilvēkiem runāju tiešā valodā. Jā, un es gribēju pateikt to, ka mēs taču saprotam, kas notiek, un tāpēc šādā situācijā, kurā tik daudz ir pievēruši acis, tā ir viņu atbildība, ka viņi ir liekuļojuši. Jo viņiem bija ērti turpināt to, ko citi jau ir iesākuši, un neredzēt to kontekstu. Un es šajā gadījumā, ja drīkst, Madara, es pastāstīšu vēl kādu piemēru iz reālās dzīves un parādīšu, kā selektīva informācijas atspoguļošana būtībā panāk pilnīgi pretējo rezultātu. Man bija tā, ka Covid afēras laikā Jūrmalas pašvaldības policiste, kura sākotnēji iesaistījās manā lietā, un kad vēl nebija ierosināts nekas, viņai bija doma, ka varbūt varētu līdz administrīvai lietai aiziet. Un tad ar to viss sākās, ka es savu dēlu Robertu Danielu 2020. gada novembrī, kad tika atsākt šis sadistiskais masku režīms, es nevilku uzpurni. Es apzinājos to, ka tas man kaitē, un tas kaitēs arī citiem cilvēkiem. Cilvēkiem nav jābeidz no savu imunitāti. Bet, nu labi, tas ir tas politiskais aspekts, ko izmantoja pret mani un bērndārza vadītāji, Jūrmalas bērndārzā Podziņa, tātad nosūtīja sūdzību, cik es saprotu, policijai. Viņai pašai, kā Kristīna Ruģela teica, strādāja 2 dēli. Es nevaru šo informāciju pārbaudīt, tie Kristīnas vārdi, ka viņas 2 dēli strādā valsts policijā Jūrmalā, un ka viņi tur palīdzēja sakārtot dokumentus tā, lai pret mani sāk, kasīšanos, ja? Tas bija aizsākums. Un lūk, tagad es izstāstīšu šo te selektīvo detaļu, ko iepriekš pieminēju. Kāda policista, pēc tam, kad iepazinās ar mani tuvāk ar cilvēku, saprata manu stāstu, saprata, ka ar mani reāli konflikta situācijas nav, viņa teica, ka lietu neierosinās, jo viņa neredz nekādu pamatu. Ar mani var vienoties, viņa to sadzirdēja, saprata, un pie tā mēs arī palikām. Es pat tajā situācijā, nu, ja viņi tik ļoti baidās no manis bērndāras darbinieki, saka, nu, lūdzu, tad izvediet manu dēlu ārā pie manis, jā. Un tad tādā gadījumā lūdzu nodrošiniet to, ka mans bērns, kurš dodās dārziņā, kurā ir daudz invalīdu, lai tiek pasargāts no citu bērnu arī agresijas un arī tiek, protams, sagaidīts no rīta, ja? Jo es taču nodrošināju to līdz tam, kamēr nebija šie ārkārta notikumi. Un viņi dažreiz to nodrošināja, dažreiz nē. Un man bija situācijas, kad atsevišķās reizēs man no rīta jādodās uz darbu, kā jau daudziem cilvēkiem. Es atvedu savu dēlu, un nav neviens pretī, kas sagaida. Tad ko man darīt? Atstāt dēlu vienu pašu? Nē, es nevaru. Ja es došos uz darba vietu, es tur nevarēšu strādāt, ja? Un ko tad man teiks? Ka, nu, jūs saprotiet, vai ne? Katram savs darbiņš darāms, un nevienmēr var bērnus paņemt līdzi. Arī man tāds darbiņš ir manā dzīvē ticis darīts, un es darīju pa laikam, ne par to stāsts. Bet es gribēju pateikt, kā tas aizved tālāk pie tās lietas safabricēšanas. Notika tā, ka, nu, konkrētā policijas darbiniece no jau pieminētās pašvaldības policijas, viņa, kad bija iepazinusi man tuvākā cilvēku, sacīja, ka viņa pati nonākusi grūtā situācijā, viņai ir vajadzīga papildus naudiņa. Viņa prasīja vairāk nekā es varēju iedot, bet viņa aizskaitīja tik, ka man tobrīd tajā dienā bija brīvi līdzekļi 20 eiro. Un pagāja ilgāks laiks, kad viņa atskaitīja atpakaļ no apmēram gads. Un dīvainā kārtā, es nevelti stāstu šo, jo tur jūs sadzirdēsiet šo te būtisko detaļu, kas izgaismo, kā tiek safabricētas lietas. Es biju, kad viņai sūtījis naudiņu aizdevumu, es viņai arī norādīju aizdevumus.
Atpakaļ skaitot, viņa norādīja aizdevums. Un tagad jautājums. Ja kāds izmeklētājs pieslēgtos manai tā saucamai lietai konkrētās situācijas otrajā etapā, kad viņa atskaitīja naudu atpakaļ un ieraudzītu aizdevums un nezinātu, ka es reāli pirms tam aizdevu naudu, tad kādu atbildi iegūtu šis izmeklētājs? Kad viņš skatītos tikai uz selektīvu detaļu. Jūs taču saprotiet, vai ne? Iegūtu aplamu atbildi. Un tieši šādi arī ir mana lieta, tā saucamā ģimenes lieta pēdiņās virzījusies, ka viņi ir atteikušies cīniski ieraudzīt visu to, kas ir noticis patiesībā. Un ko tas nozīmē, Madara, pajautāšu jums kā cilvēkam iz tautas, jūs taču saprotat, ko tas nozīmē, ja par kādu cilvēku saka, tā kā mani apsūdzēja, ka viņam ir pārāk liela taisnības izjūta. Tas ir kā? Es neesmu nekāds svētais, es neesmu bez vainas, katrs cilvēks ir grēkojis Dievu un cilvēku priekšā. Ja par kādu saka, ka viņš ir, viņam pārāk liela taisnība, tad ir jautājums par tiem, kāda tad viņiem ir tā taisnības izjūta, kas viņi ir degradējušies vai kā, tas ir no citas skatu punkta. Jūs saprotat, ko es ar to saku, vai ne? Jā. Tā kā, un mani apsūdzēja šajā gadījumā Jūrmalas tiesā strādājošā Ilze Ruģele, kas ir Kristīnas māsa, un dīvainā kārtā Jūrmalas tiesā notika tiesvedība pret mani sākotnēji. Tur piedalījās, respektīvi... Par ko jūs apsūdzēja? Par to, ka es nelietoju uzpurņu uz sejas. Jūs, Madara, vispār zināt to, kā sākotnēji aizsākās tas, kā pret mani savaprecēja lietu? Tas bija masku jautājums. Viņi aiz masku jautājumu slēpa iespējamo fizisko vardarbību. Tad respektīvi, viņi nointerpretēja tā. Ja es nelietoju masku, tad es tādā veidā iespējams apdraudu citus cilvēkus. Un tad, kad es caur dažādiem dienestiem pieprasīju informācijas tiem pašiem SPKC un tā tālāk tur infektoloģijas centriem, un kur tur vēl es sūtīju dokumentus, arī mans advokāts, kas vienu brīdi bija pieslēdzies, arī sūtīja. Viņi neko neatrada. Un tik un tā uzturēja šīs te aizdomas pret mani, ko nevarēja pierādīt, ka es būtu tiešām kādu apdraudējis. Nevarēja. Attiecībā uz to, kas ir emocionālā vardarbība, viņi to nointerpretēja, izsūca to tā, ka pateica, ja viņš runā par to, ka lietot maskas ir kaitējums cilvēku veselībai, tad viņš ar to nodara emocionālu vardarbību citiem cilvēkiem. Bet, padomājiet, Madara, jūs jau arī labi sapratīsiet šo, ko es saku turpinājumā. Ja kāds cilvēks sauc melnu par melnu, baltu par baltu, vai citas krāsas par atbilstoši tam, kāda ir tā krāsa, kas ir vispār zināms, tad kāpēc pret šādu cilvēku vērsās? Es šobrīd šo saku līdzībā, tāpēc, kā reāli manā dzīvē tā arī bija. Es saucu lietas tajos vārdos, kādos man kā cilvēkam ir iespējams to pateikt, par to procesiem, kas ir notikuši apkārt, kuriem mēs izgājām cauri, un par to pret mani vērsās. Es vēl tajā laikā, 20. gadā, saziņā ar Jūrmalas policiju, ar dažādiem darbiniekiem teicu, Klau, es saprotu, ko jūs darāt, jūs esat dilemmas priekšā, bet ja jums liek darīt noziedzīgu pavēli, jūs zināt no tā saucamā likuma viedokļa, kāda ir taisnīga rīcība, jūs to zināt. Un es teicu, ja jums pašiem nav dūšas un sirdsapziņas to izdarīt, kas ir taisnīgi, tad netraucējiet tiem, kas savu mazumiņu tomēr dara. Taču par spīti tam, protams, arī to neignorēja. Un, kā jau es teicu, katrs no tiem, kas iesaistījās, savu puzlīti ielika, un tā aizgāja līdz pat šim brīdim, kurā mēs tagad runājam. Es runāju. Jums, Madara. Jā. Tā kā es saprotu, šis ir sarežģīti, šis ir daudz sarežģītāk nekā varbūt izskatās. Jā, tur jau tā lieta, kad, redz, tā faktiskā situācija no tās reālās, kas ir uz papīra atšķirās pēc tava teiktā ļoti, bet gala iznākums ir šis etaps, kad tas mācību centrs sūta policijai iesniegumu par to, ka tu neievēro tiesas noteikto lēmumu, ka tev jāierodas ir uz to vardarbības kursu, kas nav apgūts, un līdz ar to mums policijai tātad ir šis te iesniegums jāpieņem no viņiem, ko mēs arī nevaram nedarīt. Jā, Madara, es saprotu, ko jūs sakāt ar šo, pat arī pusvārdos es sadzirdu, ko jūs sakāt. Es lieku puzlīti citu klāt pie tā, ko jūs sakāt. Kurš no tiem dienestiem, ieskaitot mācību centru, ir prasījis no Pavļuta, no Kariņa, no Viņķeles un daudziem citiem tur Perevoščikuva, Dompja, Spriņģes un tā tālāk, lai viņi apmeklē pretvarmāku kursus, jo viņi reāli bīdīja politiku, kas ir pierādāmi sadistiska.
Es to Markus varu pierādīt, ka viņi veica sadistiskas darbības pret cilvēkiem, izmantodami savu dienas stāvokli. Vai šiem te mācību centram un pārējiem dienestiem būs tāda dūša un gods pieprasīt, lai viņi šie te, kas tēloja valsti, tiktu saukt pie atbildības? Nebūs, tāpēc, ka viņi dara līdzīgi kā šobrīd tajā kontekstā, kas attiecās uz Ameriku un Trumpu. Ko dara režīms, dažādie režīmi valstīs, pasaulē, arī Latvijā? Viņi taču liekuļo, un es to zinu. Man, kad bija saziņā ar atsevišķiem policijas darbiniekiem, piemēram, Kasparu, kur es satiku, kad te biju paviesojies Valmieras pusē, te pirms kādām dienām satiku Gaujamalā, pastaigājos pa senajām vietām, un satiku Kasparu, ar kur agrāk kopā bija sportojis. Viņš spēlēja komandā Livonija, amatieru komandā, es atkal biju FFC Valmiera izveidojis un spēlēja pats, un puišas meiteņas arī trenē. Tas un tā. Nu, lūk, un sarunā ar Kasparu, Kaspars arī atklāja šo te detaļu, proti, ka nu jā, tomēr ar Trumpu gan nekasīsies, jo viņš ir no lielajiem, un viņi daudzi tur tādi, vai ne? Bet ja būtu kāds mazāks, tad jau gan būtu savādāk. Un te arī izgaismojās šī dubulta morāle. Un manā situācijā es arī tam izēju cauri, ka es redzu, ka, lai safabricētu lietu pret cilvēku, tur viņiem dūšas ir. Bet, lai vērstos pret tiem, kas reāli ir veikuši noziedzīgas darbības pret ģimenēm, viņi to nedara. Tad te lūk arī izgaismojās dažādo iesaistīto sirdsapziņu un viņu vērtības. Nu, ko lai saka par to? Tāpēc arī, Madaris, pateikšu gan tev, gan arī tu droši vari, ja tu vēlies uzsveru, pateikt to arī saviem darba kolēģiem. Man nav individuāli nekas ne pret vienu konkrētu cilvēku, kas jūs darāt darbu tā, kā jūs to protat, kā jūs, es gribu ticēt savā naivumā, ka jūs cenšaties labāko. Es gribu ticēt savā naivumā, ka jūs cenšaties paveikt labāko un taisnīgi, nevis selektīvi, bet godīgi. Tas ir mans naivums, kas manī vēl šad un tad rezonē. Bet es pateikšu to, ka man nav nekas pret jums, ka jūs darat taisnīgi. Man rada pretestību tas, kad es redzu, ka turpina ignorēt patiesību un neiedziļinās tajā, kas ir noticis. Jo, ja piedalās, tas ir līdzīgi kā ar jebkuru darbu. Es, piemēram, celtniecības jomā, tad, kad agrāk strādāju intensīvāk, es taču nevaru uzņemties darbu, kur es neprotu padarīt pareizi. Tā ir. Protams, bet, kā es Marek tev teicu, tev par to sākotnējo pirmo etapu, par ko sākās vispār šis stāsts par to vardarbību un visu pārējo. Maskas. Tas bija sākotnē. Jā, labi, tas ir maskas, bet pēc tam tā vardarbība pret Kristīnu. Kāda tur vardarbība? Es vēlreiz saku, Madara, kāda ir vardarbība tad, ja es tajā situācijā satiekot Kristīni, prasīju, kur ir bērni, un viņa taisīja histēriju uz ielas un teica, viņš nedrīkst man tuvoties, mums nedrīkst tuvoties. Es steidzos pakaļ un satraukumā gribot saprast, kāpēc viņa saka citam cilvēkam, ka viņa mirst. Man ir iemesls noskaidrot patiesību vai nē. Ir. Es uzreiz saku, man nav jāprasa vienam atbildēt. Man ir jāzina, kas notiek, ja viņa man atņem bērnus, un vēl pati saka, mirst. Jums ir jātiek galā ar to tajā procesā, lai tas sākums ir taisnīgs un taisnīgs noslēgums viņam ir. Bet kā var būt taisnīgs noslēgums, ja bērniem ir nozagts 6 dzīves gadi, tā skaitā arī man, tāpat arī postīta dzīve, tāpat es zinu darba devējus, kas man ir uzmetuši, jo viņiem tā lika. Vai šo arī kāds izmeklēs starp citu? Bet jūs jau varat rakstīt to pārsūtību. Ko nozīmē, Madara, jūs taču dzirdējāt, es arī sacīju šo domu. Es jau esmu rakstījis par daudz dažādiem notikumiem, un ir arī liecinieki tam, ir atmestas gan manas liecības, gan manas māsas Ilonas, gan citu manu radinieku liecības, gan arī darba kolēģu liecības pat ir atmestas. Tad kur vēl tālāk? Kāpēc man vēlreiz tēlēni sakot, lietošu to pašu salīdzinājumu, ko teicu par armijas laikiem, kāpēc man vēlreiz kārtot gultu, pēdiņās to saku, kuru izjauc brīži? Saprotiet, kāpēc man šķērdēt laiku, savu veselību, nervus un arī jūsu laiku? Es šajā gadījumā to nelieku akcentu attiecībā uz jums, jo es ar jums pirmoreiz runāju tagad pa telefonu, ja? Es nezinu, ko jūs darāt. Es gribu ticēt, kā es teicu, savā naivumā, ka ir vēl retie godīgie cilvēki, bet es redzu, ka viņi ir maz. Reālā dzīvē viņi, diemžēl, ir maz. Un ne jau tāpēc, ka es tur būtu labiņā. Es sevi neglaimoju, es sevi neglorificēju. Es vienkārši saku to, ka cik man ir manos spēkos, es cenšos rīkoties taisnīgi. Ja, un tur atļauj man nav nevienam jāprasa. Tieši tāpat kā jums nav jāprasa atļauj, lai rīkotos taisnīgi. Tas ir pašsaprotam, bet es klausos jūs. Jā, bet mums ir, kā jūs jau minējat, mums ir tie pienākumi, ko mums uzliek arī darbs.
Bet redziet, kā ir. Nu, nav tāda pienākuma, Madara, nav tāda pienākuma, ja jūs redzat, ka ir safabricēta lieta, nav pienākuma pildīt noziedzību pavēli. Es to lietu, Marek, neredzu, kas jums ir bijis iepriekš. Nu, man ir tikai informācija. Bet jums ir iespēja to noskaidrot pareizi, vai nav iespēja? Jā, bet šī procesā man tādas iespējas nav, jo tā lieta uz mani neattiecās. Nu, bet redziet, tur jau ir tā lieta. Teica, ka katram ir savs darbiņš, kas ir iedots izdarīt, un katrs dara to, kas ir šeit. Es jūsu viedokli uzklausīju un saprotu par to, ka jūs izsakaties par to iepriekšējo un visu turpinājumu kā tādu, bet faktiski ir tā, ka šis iesniegums ir no tā mācību centra, un es gribēju dzirdēt jūsu viedokli, man ir pienākums jūs uzaicināt uz nopratināšanu sakarā ar šo lietu. Jūs jau dzirdējāt. Mēs jau parunājāmies par to. Nav vēlreiz jāšķēdē tam laiks. Jā. Ja jums ir būt kaut kas sakāms no jūsu puses, lūdzu. Nē, es domāju, vai mēs varam to klātienē visu uzlikt uz papīra, vai mēs, vai. Uz papīra uzrakstīt, ja jums tik ļoti to vajag. Es varu uzrakstīt datoru formātā, nosūtīt jums, piemēram, pa pastu, parakstīt, ja jums ir vajadzīga šī formalitāte, lai būtu atsauce uz manis rakstīto dokumentu. To var izdarīt. Bet vai tam ir jēga, saprotiet? Es vēlreiz saku, šis te moments, ka es jau čerezete, kā krievi saka, prahaģieli, es esmu gājis tam cauri daudzkārt. Es uzsveru tiešām daudzkārt, ļoti daudzas reizes šo gadu laikā. Un es esmu atdūries kā pret sienu. Man nav vajadzība darīt tādas trullas darbības, tā kā, nezinu, zvejot zivs akā. Nu, es zinu, ka neķerās zivs akās. Nu, es saku šo tēlēni. Nu, jā, es saprotu, bet vajag zināt, kā ir tā, kad tiklīdz tas, kas mums šeit ir tas mācību centrs šo paziņojumu nosūta uz policiju, jā, tātad par to, ka jūs neesat izpildījis tiesas lēmumā noteikto, tad policijā tiek uzstāsts krimināla process par to, ka netiek ievērots tiesas noteiktais, kad bet Madara, mēs tikko runājam. Es dzirdu tiešām, kā es teicu no pusvārda, ko jūs sakāt. Es neesmu augstprātīgs šo sakot, jo es jūtu, uz ko jūs virzat to domu. Man ir skaidrs, ka jūs darāt vienu etapu, un jums nav pieeja pat tā informācija, kas notika patiesībā, jums nav iespējas pārbaudīt, līdz ar to jums ir ļoti limitētas. Šajā situācijā, kur jums iespējas ir ļoti limitētas to pārbaudīt, un jums varbūt pat neļautu, jums liktu iespējams pat šķēršļus, jūs arī nevarat panākt taisnīgu noregulējumu. Jūs taču to saprotat. Tieši tā. Tieši tā, tāpēc man ir jātiek galā ar šo te mazo darbiņu. Bet jūs to nevarat atrisināt, Madara, jūs tikko pati to pateicāt. Diemžēl tas ir tas absurds no sistēmiskā viedokļa, ka cilvēkiem, kas strādā dažādās struktūrās, viņiem iedod puzles daļiņu, bet viņi neredz, ka viņi veido titānika situāciju, kurš grims. Tad kāpēc izlikties, ka dara taisnīgu noregulējumu, ja ir zināms rezultāts, ka tas izpostīs vēl vairāk bērnu attiecības, piemēram, ar mani šajā situācijā? Kāpēc? Jo pēc tam, kad cilvēkam viņa dzīvē šis zīmoks, ko man jau ir uzlikuši raganu medību ietvaros, viņam jau vairs nedod iespējas dzīvē, tā teikt, uzplaukt tēlēni, sakot kā ziedam, ja? Man sanāk tā, ka man pat ar līkumu iet tie cilvēki, ar kuriem agrāk es kopā un sportoju, un tur baznīcas aprindās un tā tālāk. Tā ir pierasta attieksme, tas ir tie tā saucamie bara instinkti, bet man jau nav vajadzīga šo cilvēku atzinība. Es esmu tik tālu izaudzis, ka man nav vajadzība tur kaut kur afišēties vai tur atzinībās, tur glaimot. Man to nevajag. Man tas galīgi nav vajadzīgs. Bet es ko gribu pateikt? Es gribu pateikt to, es saprotu, ko jūs darāt, bet tas neatbilst tam mērķim, kas ir definēts likumā, jo reāli selektīvi darot to fragmentiņu, jūs nevarat panākt taisnīgu noregulējumu. Neviens, vai pat tas būtu Jānis vai Kaspars, jūsu kolēģis, vai jebkurš cits vārds uzvārds, ja to darītu pēc šādas sistēmas, nevar panākt taisnīgu noregulējumu. Un ja jūs sadzirdētu to būtību, ko būtībā es saku, arī caur šo mūsu sarunu, tāpat arī citos vēstījumos, ko esmu agrāk paudis publiski dažādas tēmas cilājot, arī par saviem bērniem, ģimeni un tā tālāk. Es būtībā esmu par to, lai cilvēkiem būtu labi mūsu paša zemē.
Es neesmu ne pret vienu cilvēku, ne pret vienu ģimeni, es esmu sargājis ģimenes. To pierāda arī man agrākā dzīve, kad es rūpējos par bērniem nesautīgi. Man nemaksāja nevienu kapeiku, tā bija mana sirdsapziņa, mana iniciatīva. Es darīju to tāpēc, ka es jūtu, ka tas ir taisnīgi, tas ir labi, tas dos spēku bērniem dzīvot, domāt ar savu galvu. Tās ir manas domas, manas atmiņas, mana motivācija. Sīkāk es to tagad varbūt nestāstīšu, tas ir pašsaprotam. Priekš manis tas bija pašsaprotam. Un izējot tam cauri sanāca tā, ka pēc tam, kad es ilgus gadus rūpējos par bērniem dažādās vietās, ieskaitot arī bērnu namus, kurus apmeklēja arī meitiņu pāraudzināšanas iestādi Rujienas pusē un citur, kad es rūpējos un darīju, lai būtu labāk bērniem, kur ir cietuši, sanāk tā, ka viņi paņirgājās par mani pēc tam par mani un maniem bērniem manas dzīves turpinājumā. Tad vai tas nav, maigi sakot, cinisms? Tas ir tiešām ne tikai cinisms, tā ir neizprotama cietsirdība. Kāpēc viņi tā dara? Tāpēc, ka aiz tām struktūrām, kas, kā es saku, tēlo valsti, stāv diriģenti, un tie diriģenti ir ārpus Latvijas. Es šīs te politikas esmu pētījis gadiem ilgus laikus, vēl tad, kad Latvija nebija iestājusies Eiropas Savienībā. Vēl tad, kad Vaira Vīķa Freiberga kļuva par to, kas viņa kļuva, viņa taču šo te procesu, kas ir Eiropas Savienība, tajā laikā, kad pirmreizēji Epsteina faili sāka parādīties, pirmās tās publikācijas un sievietes un jaunieši, tā laika cilvēki, izkliedza savu sāpi, kur viņus, tā teikt, noraka, neļāva viņiem runāt, citus aizsūtīja uz psihenēm tautas valodā runājot un neļāva viņiem tiešām pastāstīt, kas ir noticis pret viņiem, kādas darbības darītas. Es šo izgaismoju no savas puses. Es par to runājis jau esmu sen, protams, ierobežotā veidā, ja, dažkārt arī kādās savās mājaslapās un dīvainā kārtā to, ko es esmu paudis. Dažādas vietnes ir bloķējušas, cenzējušas, dzērsušas, ja, un es jau arī tagad esmu tajā pašā un Facebookā tādā ēnas situācijā, kur tas saturs, ar ko es dalos, piemēram, cilvēki to neredz. Un tās tādas niansītas, vienkārši gribu pateikt to, ka kāpēc mēs dzīvojam tādā pasaulē, tādā realitātē, tādā politikā, jeb attiecībās, kur cilvēkiem, kas runā tiešu valodu un meklē patiesību, liek nemitīgi dažādus šķēršļus. Kāpēc šādus cilvēkus sauc par nojūgušajiem un kāpēc no propagandas skatu punkta viņi tiek norieti? Es saku, viņi, arī mēs, ik viens cilvēks runā tiešu valodu, tiek parādīts kā neritīgs. Kāpēc ir tā? Es apzinos, ka tā nav jābūt, bet taču tā ir. Skumji. Tā ir, jā. Skumji. Marika, es jums nosūtīšu uz e-pastu, tad es varu sūtīt uz to manai tautai? Jā, droši sūtiet uz manai tautai.lv, es periodiski tur paskatos, ne katru dienu. .lv vai Gmail? Vai, jā, redziet, man agrāk bija mājaslapa manai tautai.lv, viņa vairs nav, es vienkārši automātiski pateicu to, ko es atcerējos, bet jā, Gmails, e-pasts ir Gmails, jā, manai tautai. Jā, es aizsūtīšu tos dokumentus, kas būs no manas puses un uzrakstīšu jautājumus, uz kuriem var uzrakstīt savu atbildi, jā. Vai īsi vai gari. Jā, es uzrakstīšu. Es to nostāju sapratu, tad es nevaru pieņemt no morālā viedokļa, jūs saprotat to, vai ne? Es nevaru pieņemt no morālā viedokļa to, ka maniem bērniem ir kaitēts, un viņi vēl grib mani pazemot vēl vairāk. Nē, es nepieļaušu. Es zinu, ko nozīmē nepildīt noziedzīgu pavēli, kad es vēl biju armijā, zinu, ko tas nozīmē praksē. Man, starp citu, pārsūtīja no aizsardzības akadēmijas, kur kopā ar poliči citā stāvā tur mācījās, jā, tolaik 98. gadā. Un mēs bijām stāvu tur augstāk, man šķiet 4. Nu, tas nianses. Man pārsūtīja uz alūksni, sakot to, ka tevi gan tur pāraudzinās, ja tādu kā tu mums nevajag. Un es arī, starp citu, armijā, kad es nodienēju, es arī zvērestu nenodevu. Es pateicu, es nevienam režīmam, kas atļaujās melot, liekuļot, nekādus solījumus nedošu. Es nesaku to pārmetot tiem, kas ir nodevuši šos zvērus. Katrs pēc sev zināmiem motīviem to dara, kas dara vai tā. Bet es vienkārši gribu pateikt to momentu, ka izejot cauri arī šai pieredzē, es zinu, ko nozīmē darīt saskaņā ar sirdsapziņu un zinu, kas ir gods pār varu. Ja? Un sanāk tā, pret šādiem cilvēkiem es redzu, ka pasaulē arī Latvijā notiek vēršanās. Bet to, ko jūs teicāt attiecībā uz dokumentu, ko atsūtīsiet jautājums, lūdzu arī norādiet tur arī tā mācību centra numuru. Es gribu ar viņiem sazināties un parunāties. Jā, jūs droši varat sazināties noteikti. Jā, labi, man jau Jānis jau prasa telefonu atpakaļ jau. Jā, es sapratu. Madara. Tā kā tad es jums aizsūtīšu, jūs iepazīstaties. Jā, Madara, bet tomēr viens maz teikumiņš, es ātri pateikšu, ja drīkst tagad, ja ne, tad citā brīdī. Jā.
pasakiet lūdzu kolēģiem, lai viņi nešķērdē savu laiku, lai nešķērdē tiešām savu laiku un nervus tur manu tuvinieku, radinieku vai citu cilvēku vajāšanā, lai viņi to nedara. Tas nav vajadzīgs. Taču redzu, kad man lido pakaļ un droni, kad man brauc pakaļ un būsiņi, pat meža takās dažādās vietās. Man ir tas bijis, tāpat arī atceros Rīgā, tāpat man bija Bērmanes dārzā, kur tur 6 ekipāžas brauca mani ķerta. Nu, kas es tāds? Esmu noziedznieks kaut kāds? Kam es ko esmu nodarījis? Ar to, ka es runāju tiešu valodu, es esmu nodarījis noziegumu? Nopietni? Nu labi, lieku šo malā, bet jūs sapratāt, vai ne, ka tas ir bezjēdzīgi šo darīt, jo galu galā viņi tādā veidā izprovocēs to, ka es varu arī atbildēt, bet es negribu nevienam sist, saprotiet? Tas, ka jums ir speci līdzekļi, es nevienam nedraudu, es nevienu nemeklēju, nevienu nemēģinu konfliktēt, man to nevajag. Es dzīvoju saskaņā ar savu sirdsapziņu. Un es arī jūs mudinu. Labi, Marek, jā, lai jums izdodās un iesaku tā kā turpināt nepabeigt cīnīties par taisnīgu noregulējumu tajā pašā sākumā posmā jau. Kā lūdzu, vēl es paskiet šo domu, jo es nesadzirdēju. Es saku, lai jums izdodās atrast to taisnīgo risinājumu tajā sākumā, kur viss ir aizgājis nepareizi. Jā, Madara, paldies par šo vēlējumu, bet redziet, arī jums šeit ir opcija izgaismot vismaz tajā aspektā, cik jūs varat. Es jums nesaku, ko jums darīt, nepārprotiet. Es nevienu nekūrēju, bet vienkārši pasaku kā cilvēks cilvēkam, ka es apzinos, ka jums ir ierobežotas opcijas, bet arī tajās ierobežotajās opcijās ir cilvēkam iespēja godīgi pajautāt papildus jautājumus, kas šeit notiek patiesībā, piemēram. Tieši tā. Labi, Marek, man ir jādod telefons kolēģim, tad saziņu, tad elektroniski. Paldies. Jā, daram tā, Madara. Paldies. Jā, labi, jā, pagaidām. Lai laba diena. Jauku dienu. Jā, ir jauka. Paldies jums arī.